Mani fascinē viļņi, man fascinē jūra. Un kādreiz tu vienkārši nosēdies pie jūras un sēdi un skaties un baudi. Skaties un baudi un pilnīgi tavu dvēseli gavilē. Cik daudziem jums tā ir bijis? Jā, tu sēdi un tas tev vienkārši tādu baudu sagādā un iepriecina. Pilnīgi tā kā tie viļņi tevi hipnotizētu. Viņi nāk tik ritmiski, tik kārtīgi, tik regulāri, bet kad atnāk, viņi satriec visu, ar ko tie saskarās. Un viļņiem ir dažādi veidi, un es nedaudz tikai ieskicēšu dažus no tiem. Ir lūstošie viļņi, un tie ir tie, kas tā kā tiek sev pāri, un tad viņi salūst, un tie mums bieži sagādā prieku. Ir dziļo ūdeņu viļņi, un tie ir dažāda garuma, ļoti spēcīgi viļņi, kur bieži ceļo ļoti garas distances. Ir tādi postošie viļņi, tie ir īsi, bet ļoti augsti viļņi. Un, kad tie kaut kur nonāk, pēc tam viņi velk jūrā, daudz ko ievelk atpakaļ jūrā, jo viņi nāk atpakaļ ar lielu švunku. Un tad ir piekrasta viļņi, un tie ir tie, kas skalo mūsu jūras krastus. Vēl ir daudz dažādu viļņu tipi, un viens no tiem ir mūsu mācītājs, Vilnis Gleške. Man ļoti patīk viļņi, bet, ja gribat zināt vairāk par viļņiem, jums jārunā ar mūsu mācītāju. Bet visvairāk no visiem šiem viļņiem man patīk viena konkrēta viļņa, un tie ir atmodas viļņi. Saka, atmodas viļņi. Atmodas viļņi. Tas ir, kad Dieva gars īpašā veidā darbojas draudzē, darbojas kādā noteiktā apkārt sabiedrībā, pilsētā, vidē. Un tas ir tas, kas arī mums ir vajadzīgs. Un ne tikai tas ir kaut kas, kas mums ir vajadzīgs, tas ir kaut kas, kur mēs jau esam. Tas ir kaut kas, kas notiek, jo atmodas vilnis jau ir sācies. Saka, atmoda jau ir sākusies. Atmoda ir sākusies, un mēs esam pierādījums tam. Paskaties pa labi un pa kreisi blakus sēdošajiem, neskaties uz tukšajiem krēsliem, skaties uz smaidīgajām Dieva gara piepildītajām sejām. Mēs esam pierādījums tam, ka atmoda ir sākusies. Mēs ikdienas piedzīvojam to, kā dzīves tiek izmainītas. Mēs ikdienas piedzīvojam to, kā Dieva klātbūtnē cilvēki piedzīvo Dievu un tiek pārliecināti par grēku. Un tad viņi izmaina savas dzīves un izdara lēmumu, atdot savu dzīvi Jēzum. Mēs redzam Dieva spēka manifestācijas ikdienā savā vidū. Mēs redzam, kā slimības aiziet. Mēs redzam, kā atkarību važas tiek sarautas, kā tās tiek pārcirstas. Un mēs katrs atmostamies Jēzu Kristu. Amen. Mēs atmostamies, un evaņģēlijs tiek sludināts mūsu skolās, mūsu darba vietās, mūsu ikdienā. Tas ir kaut kas, kas liecina, ka atmoda jau ir sākusies. Varbūt salīdzinot ar lielajām atmodām, varbūt skatoties uz mazu vilni, salīdzinot ar lielajiem viļņiem, var šis, ka mazais vilnis nav vilnis, tomēr tas ir vilnis, kurš ir vēl maziņš un pieņems spēkā. Tas jau ir vilnis. Saka, atmoda ir sākusies. Redziet, pirmais atmodas vilnis sākās mūsu gadsimta 30. gados. Vai jūs zināt, kas tajā laikā notika? Tas bija laiks, kad Jēzus Kristus, mūsu kungs, nomira pie krusta. Un tad, pēc kāda laika, nāca Svētais Gars. Par visiem ticīgajiem, visiem, kas gaidīja, nāca Svētais Gars, atnākot ar spēku un ar visādām līdzījošām zīmēm. Vasaras svētku dienā atmoda sākās jau 30. gados mūsu ērā. 30. gados tas bija tas laiks, kad sākās atmoda, kas nekad nav apstājusies. Tā ir sākusies vētra, kur apstādināt nav spējuši ne meli, ne vajāšanas, ne iznīcība, ne iebiedēšana, ne valdības un varas. Kristus evaņģēlija nestā atmoda turpinās un turpina iet spēkā un izplasties arī šodien mūsu vidū. Un ir cilvēki, kas saka, ka mums pieder tikai šis mirklis, ka mums pieder tikai šis brīdis. Un es gribētu teikt, ka tie ir daļēji meli. Tie ir meli, tā ir šaurpierīga dzīvošana, jo patiesība ir tāda, ka mums pieder pagātne un mums pieder nākotne. Jā, mums pieder šodien. Šis mirklis ir tas, ko mums vajag izmantot. Šis mirklis ir tas, kur mēs varam ietekmēt, bet mums pieder pagātne un mums pieder nākotne. Jo, ja mums nav pagātnes, mums nav arī tagadnes, un ja mums nav nākotnes, tagadne nav nekā vērta. Ja mēs neaizmirstam, kas mēs esam, no kurienes mēs esam nākuši un ko mēs esam piedzīvojuši, tad nākotne ir mūsu rokās. Tad nākotne ir kaut kas, ko mēs varam ietekmēt, ko mēs nosakām. Jo pateicība par piedzīvoto atraisa ticību gaidāmajam. Un to var attiecināt uz mums kā kristiešiem, bet tāpat to var attiecināt uz mums kā latviešu tautu. Mums kā latviešu tautai ir svarīgi atcerēties, kas mēs esam, no kurienes mēs esam nākuši un kas mūs ir cēlis
Un kāpēc mēs esam, kur mēs esam, lai mēs neatgrieztos tur, no kurienes mēs esam nākuši, kur mēs nekad negribējām un vēl aizvien nevēlamies būt. Mums, kā Kristus sekotājiem, ir svarīgi apzināties, ka mūsu garīgās saknes un mantojums ir kaut kas daudz dziļāks un kaut kas daudz spēcīgāks par to mūsu dzīves laiku, to laiku, cik mēs esam ar Kristu, kā arī to laiku, cik varbūt ilgi pastāv mūsu draudzes prieka vēsts. Tas ir kaut kas daudz dziļāks un spēcīgāks par to. Skatoties pagātnē, mēs redzam daudz dažādus cilvēkus, notikumus un pat dzīvniekus, kurus Dievs lietojis, lai atnestu pārmaiņas dažādās situācijās. Un spilgtākos no tiem mēs saucam par atmodām. Atmoda vai atmošanās ir svētā gara dvēsta sakustēšanās Kristus draudzē un tā līdzās esošajai kopienā. Atmoda vai atmošanās ir svētā gara iedvesta vai dvēsta, veicināta sakustēšanās Kristus draudzē, kas esam mēs, un tā līdzās esošajā sabiedrībā. Atmoda ir kā jūras vilnis, kas kādu spēku un enerģijas vadīts ik pa laikam triecas krastā. Atmoda un garīgo atmošanās pētnieki ir viensprāts, ka atmodas ciklos var saskatīt pusgadsimta garus viļņus. Tas nozīmē, ka ik pēc pusgadsimta tiek piedzīvota spilgta un globāla atmoda. Saka atmoda. Lasot un domājot, pētot, skatoties lielās atmodas un atmošanās, kas izmainīja kultūras un pasaules vēsturi, mēs varam daudz skatīties, un tas iedvesmo, un kad tu sāc par to lasīt, tu nevari apstāties, un tu gribi to izdzīvot pats personīgi. Un šodien es pieskaršos tikai kādiem no šo atmodu un to, ko mēs kā kristieši esam piedzīvojuši līdz šim tādiem celmlaužiem. 1. gadsimtā Jēzus Kristus pamatīgi izmainīja visu kultūru tā laika, tuvajos austrumos un Eiropā. Un visā tā laika kultūrā visapkārt, kas arī tur bija. Pēc tam, ko viņš izdarīja, sākās slimnīca, kad slimie cilvēki, nevarīgie cilvēki nevis tika izraidīti un uzskatīti par kaut ko sabiedrībai nepieņemamu un kaitīgu, bet par tiem sāka rūpēties. Tās bija draudzes, tie bija kristieši, kas to darīja. Tāpat par bērniem un atraidnēm sāka rūpēties, jo pirms tam tos uzskatīja par sabiedrības problēmu un kaut ko, no kā vajag tikt vaļā, bet pēc Jēzus un pēc tā, ko viņš izdarīja, arī par viņiem sāka rūpēties un gādāt par viņiem tā laika kultūrā. Un vēl mēs zinām, ka Jēzus daudz ko izdarīja. Daudz cilvēku dzīves tika aizskarts, daudz tika dziedināti. Tas, ko viņš izdarīja, un visvairāk, kas atsauc mūsu dzīvēs, ir tas, ka viņš nomira pie krusta par pasaules grēkiem. Tas ir tas, ko viņš izdarīja jau 1. gadsimtā, un šī atmodas vilnis, tas, ko viņš ir izdarījis, tas vēl aizvien sit mūsu krastus un brucina grēka važas cilvēku dzīvēs. Nākamajā bildē mēs redzam, iespējams, kā varēja izskatīties apostols Pāvils, kurš kopā ar citiem apostoļiem un kalpotājiem aizsniedz ne tikai jūdus 1. un 2. gadsimtā, bet arī tās apkārtnē dzīvojošos pagānus visā Romas impērijā. Viņi sludināja evaņģēliju vēstu, un vēsts atskanēja lielā spēkā. 1. un 2. gadsimtā, un mēs redzam, ka Dievs apstiprināja savu vārdu līdzjošām zīmēm. Par to mēs lasām Pāvila vēstulēs un apostļu darbos, kā arī citos vēsturiskos dokumentos. Pēc tam, pēc vairāk gadu tumsonības un draudzes apspiešanas, ar kuru mēs saskārāmies 14. gadsimtā, nākamā bilde mums parāda Džonu Viklifu. Es nezinu, cik daudz jūs esat dzirdējuši par viņu, bet viena no lietām, ko viņš panāca, bija tā, ka Bībele tika iztulkota parastiem cilvēkiem saprotamā valodā, un viņš pats piedalījās tajā procesā, lai Dieva vārds varētu nonākt līdz cilvēkiem. 16. gadsimtā nākamā bilde, tas ir Mārtiņš Luters. Viņš atnāca ar reformu, uzsverot, ka glābšana nenāk no labajiem darbiem vai tas, ko mēs varam izdarīt, bet tā ir bezmaksas Dieva dāvana, ko mēs iegūstam, uzticoties Jēzum Kristum. Un viņš iestājās pret grēka atlaižu indulgenču tirdzniecību, un viņš arī tulkoja Bībeli vācu valodā, tautai saprotamā valodā. Pēc tam nākamajā bildē mēs redzam kādu brīnišķīgu vīru, tas ir Čārls Finnijs, 18. gadsimtā, kad viņš kopā ar citiem evaņģēliskiem līderiem veica sociālās pārmaiņas ASV sabiedrībā. Viņš cīnījās pret
par verdzības atcelšanu un par vienlīdzīgu izglītību sievietēm un afroamerikāņiem ar pārējiem vīriešiem sabiedrībā. Viņš nāca ar jaunām inovācijām, kā sludināt vēsti un kā organizēt sapulcēšanās, draudzes tikšanās. Un to skaitā viņš atļāva sievietēm lūgšanas sapulcēs. Viņš ievies arī kā lietu, kas saucās nemierīgais krēsls. Un to mēs varam apsvērt kā vienu no lietām, ko darīt varbūt mūsu pasākumos. Nemierīgie krēsli, tie ir krēsli, kur sēž cilvēki, kuri vēl nevarēja izvēlēties vai izlemt vai pievienoties kristiešu kopienai. Tad viņi apsēsto šajos krēslos un kristieši ietu un lūgtu par viņiem un kalpot viņiem, līdz viņi būtu gatavi izdarīt šo lēmumu. Un tas bija, man liekas, ļoti radoša ideja, ko viņš veica. Tad nākamajā bildē mēs redzam, ka 20. gadsimtā Viljams Seimors vadīja Azusas ielas atmodu. Cik daudz esat dzirdējuši par Azusas ielas atmodu? Tas ir viens no ļoti spilgtiem kristietības notikumiem vēsturē, kad tūkstošiem abu dzimumu pārstāvi, tas ir sievietes un vīrieši kopā, dažādu ādas krāsu pārstāvi sanāca kopā, lai lūgtu un sludinātu. Tas ir kaut kas, kas līdz tam nebija piedzīvots un nevarēja cilvēki iedomāties kaut ko tādu darīt. Un tā bija atmoda, kas ilga vairāku gadu garumā, aizsniedzot tūkstošiem cilvēku, kas atkal radīja jaunus atmodas viļņus sabiedrībā. Tāpat arī Eiropā tas atspoguļojās un jaunas draudzes cēlās un kustības. Interesanti, ka tajā laikā tiek teikts, ka krogi bankrotēja un sporta notikumi, kuros cilvēki agrāk ļoti labi apmeklēja, un lai gan tajā laikā sporta komandām ļoti labi veicās, tie vairs nebija tik interesanti notikumi, jo cilvēki nāca uz šīm atmodas tikšanās reizēm, lai piedzīvotu Dievu. Tas ir tas kaut kas, ko mēs esam piedzīvojuši vēsturē, un kā šī atmodas viļņi ir turpinājuši daudzīties un gremdēt grēku un iznīcināt grēka sekas mūsu sabiedrībā. Vēl nākamais vīrs ir kāds, kas ir viens no maniem favorītiem, no tiem dieva vīriem vai ģenerāļiem, kas ir kalpojuši pirms mums, un tas ir Smits Wiggleswords. Cik daudz esat dzirdējuši par tādu? Smits Wiggleswords. Un viņš Anglijā izcēlās ar ļoti īpašu dziedināšanas, evanģelizācijas svaidījumu. Daudz cilvēku atgriezās un Dievs pagodinājās ļoti neparastā veidā viņa kalpošanā. Un ļoti daudz spilgtas dziedināšanas un brīnumu notika caur viņa kalpošanu, kaut arī viņš pēc izglītības bija santehniķis. Cik daudz ir santehniķi šeit? Amen. Dievs var lietot tevi spēcīgā veidā, lai dziedinātu un aizskartu cilvēkus, arī esot santehniķim, kuri mums ir ļoti nepieciešami mūsu sabiedrībā, jo bieži ir problēmas ar santehniku. Interesanti ir tas, ka Dievs viņu lieto ļoti spēcīgā veidā, un viņš kļuva par ļoti atpazīstamu kalpotāju, bet arī tur tajos spilgtajos brīžos, kad viņam prasīja, viņš teica šos vārdus, ka ja Dievs viņam teiks, ka viņam ir nepieciešams santehniķis Smits, tad viņš atkal kļūst par santehniķu un nevis šo lielo evaņģēlistu, kurš visiem tik ļoti patīk. Un kā pēdējo, protams, vēl daudz varētu minēt, kā pēdējo no šiem dažiem no maniem favorītiem, es gribētu minēt kādu izcilu sievieti, kalpotāju, tā bija Katrīna Kulmane. Un viņai bija īpašs svaidījums un īpaša kalpošana, kur skatoties kādreiz brīžiem nedaudz nērti, jo viņa tik sievišķīga un tik tāda maiga būtne kalpoja spēkā. Tūkstošiem cilvēku piedzīvoja brīnums un zīmes, un daudz atgriezās pie ticības Jēzum Kristum. Un viņi sapulcēs Dievu klātbūtni kādreiz bija tik ļoti izteiktā un spilgtā veidā, kad kilometriem apkārt esošajā apkaimē, kad zemnieki strādāja uz laukiem, Dieva klātbūtne nonāca par viņiem tik lielā spēkā, ka viņi turpat uz vietas krita uz ceļiem, nožēloja savus grēkus. Tādā spēkā Dievs darbojās šajās kalpošanās. Un mēs zinām dažu varoņu vārdus. Šie ir tikai daži no tiem, kurus mēs varam minēt, un daudz no tādiem vēl, ko Dievs ir izredzējis, sēž mūsu vidū. Taču daudzi ticības varoņi Bībelē tiek dēvēti vārdā viņi. Saki viņi. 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 Un ebreju vēstulē rakstīts ir viņi, kuru pasaule nebija cienīga. Ticības varoņi. Viņi, kuru vārdus mēs tagad nevaram pateikt un nevaram parādīt viņu bildes. Tomēr tie ir tie, par kuriem Dievs saka. Viņi, kuru pasaule nebija cienīga. James Edvins Ors, Oksforda absolvējis profesors un atmodu pētnieks. Viņš lielu daļu savas dzīves pavadīja pētot un izmeklējot, analizējot vēsturē piedzīvotās atmodas.
Un tādas ir bijušas ļoti daudzas, un dažādos apmēros, izmēros, tāpat kā viļņi. Ir bijuši milzīgi viļņi, kas ir satriekuši pilsētas, ir bijuši mazāki viļņi, kas ir ietekmējuši varbūt kādu foje vai kādu dzīvokļu māju vai rajonu. Tomēr tās ir notikušas un vēl aizvien notiek visā pasaulē. Bet šodien es vēlos, lai mēs padomājam un atceramies kādu vienu notikumu, kuru viņš uzrādīja kā pirmo lielo atmošanos. Un citi atmodu pētnieki arī viņam piekrīt, un šo lielo atmošanos dēvē angļu valodā sakot The First Great Awakening. The First Great Awakening. Pirmā liela atmošanās. Un tajā piedalījās un to kultivēja daudzi kristīgi kalpotāji, daudzi kristieši, kas pašaizliedzīgi dzīvoja, lai pagodinātu Dievu. Bet es gribētu, lai mēs paskatāmies uz kādu vienu īpašu cilvēku, par kuru arī mēs droši vien pamatskolā, vidusskolā, vēstures stundās esam dzirdējuši. Un tas ir Ludvigs Zinzendorfs. Pasaka, Ludvigs Zinzendorfs. Cik daudz esat dzirdējuši par šo vīru? Ludvigs Zinzendorfs. Grāfs Nikolais Ludvigs von Zinzendorfs Eiropā vajātajiem bēgļiem atļāva atmesties savos zemes īpašumos Saksijas austrumos. Un tā bija vieta, kur viņi bija drošībā. Viņi bēga no vajāšanām, tā bija vieta, kur viņi bija drošībā. Sākumā tur ieradās vairāk no Čehijas cilvēki, bet pēc tam bija pārstāvēti arī dažādas tautības un dažādu reliģiju, nevis reliģiju, bet konfesiju un draugu pārstāvu, baznīcas pārstāvu. Un tā bija vieta, kuru vēlāk nosauca vārdā Herrnhut. Saka Herrnhut. Herrnhut. Šis nosaukums ir cēlies no vārda savienojuma Herrn un Hut, kas nozīmē Dieva tā kunga aizsardzība. Vieta vai tā ir Dieva aizsardzība. Herrnhut, vieta, kur viņi tika pasargāti. Un bēgļi pievienojās aizvien vairāk. Šī kopiena turpināja augt, un tā bija vieta, kur bija droši. Un, lai gan viņi pārstāvēja dažādus viedokļus, konfesijas, baznīcas, viņi dzīvoja saticībā, jo bija tikai viens šis likums, ka tā ir vieta, kur valda mīlestība un kur mēs mīlam viens otru kā brāļi un māsas. Saka, brāļi un māsas. Un tā viņš turpināja Čehijā iesākt to Jāņa Husa brāļu draugu redzējumu, kas uzrunāja viņu un aizskāra viņu sirdi tik ļoti, ka viņš nevarēja nerīkoties, viņam vajadzēja rīkoties. Bet kādu dienu, pēc tam, kad viņiem tik labi bija veicies un viņi tur dzīvo kopā un ir kristīga sabiedrība, viņi viens otru iedrošina un dzīvo kā kristiešu brāļi un māsas, šim grāfam sanāca viesoties karaļa kronēšanas svinībās, kur viņš iepazinās ar kādu vergu, kurš ļoti spēcīgi ietekmēja viņa dzīvi. Viņš sarunājoties ar viņu, viņš saprata, ka šis vergs bija nācis pie ticības uz Jēzu Kristu, un šis vergs viņu aicināja un teica, ka ir nepieciešams sūtīt kādus kristiešus, lai tie dotos uz viņa tēvzemi, lai pastāstītu arī viņa brāļiem un māsām, kur arī ir vergi, pastāstītu šo evaņģēliju vēsti. Šī uzruna, šie vārdi aizskāra viņa sirdi tik ļoti, ka viņš nevarēja nerīkoties. Un Zinzendorfs uzreiz devās atpakaļ uz Herrnhuti un uzrunāja brāļus. Un tajā pat brīdī atsaucās divi, kas bija gatavi doties misijā, bet tad tuvākajā laikā viņi izsūtīja vēl 70. 70 misionārus viņi izsūtīja pa visu Eiropu. Kaut viņu bija tikai 600 cilvēku grupa. Līdz Zinzendorfa nāvei viņi bija izsūtījuši 226 misionārus. 226, saka, 226. Tas ir ļoti daudz. Herrnhutiešu pārliecība un šo brāļu draudzes misionāru lielā mērā ietekmēja Vāciju un apkārt esošās valstis. Un tam bija milzīgs iespējas uz kādu jaunu puisi vārdā Džons Veslijs. Jūs varbūt esat dzirdējuši arī par viņu. Un viņš ir tas, kurš pēc tam Anglijā uzsāka līdzīgu kustību un tagad tiek uzskatīts par metodistas baznīcas iesācēju un tēvu. Viņš ietekmēja Vāciju, šī kustība ietekmēja Vāciju, ietekmēja arī apkārt esošās valstis, ietekmēja Angliju un šo puisi. Tad tas bija liels atmodas vilnis, kas ietekmē ļoti daudz ko, bet man rodas jautājums, ja šis atmodas vilnis kaut kas briesmīgi liels, ko Dievs darīja Vācijā, darīja Anglijā, kas tajā brīdī notika Latvijā? Kāda bija situācija Latvijas teritorijā, kas, protams, vēl nebija valsts tajā laikā, bet kas tajā brīdī notika? Un lūdzu uzmanīgi paklausieties, tie ir vārdi, kas tiek runāti par Latviju, kas tiek runāti par mūsu zemi, par mūsu dārgo zemi. 1703. gadā Krievijas karavadonis Šeremeķevs ziņoja caram, klausieties, man tev jāziņo, ka visvarenais Dievs un visvētā Dievmāte tavu vēlēšanos piepilda. Ienaidnieka zemē tā ir teritorija, kas ir šī teritorija, kurā mēs tagad atrodamies,
Vairs nav ko postīt. Šajā ienaidnieka teritorijā vairs nav ko postīt. Tas ir tas, ko viņi runā par 1703. gadā par Latvijas teritoriju. Vairs nav ko postīt. No Plaskavas līdz Tērbatai, no Rīgas līdz Valkai, viss ir iznīcināts. Visas pilis ir sagrautas. Nav nekas atlicis, izņemot Pērnavu un Rēveli un šur tur pa Muižai pie jūras. Tātad visā šajā teritorijā viss ir iznīcināts. Kelha kronika par šo laiku vēsta tādus vārdus. Viņi nodarīja iedzīvotājiem visādas varmācības un nogalināja vīrus, sievas un bērnus bez izšķirības vai arī aizved tos gūstā. Daudzus simtus mazu bērnu, kā zosulēnus, sakrāva ratos un aizveda uz Tatāriju. Bet ar to vēl nebija gana. 1709. gadā Vidzemē izcēlās bats, kam sekoja mēris, kas iznīcināja 3/5 atlikušo iedzīvotāju šajā teritorijā. 3/5. Lūk, kā šo laiku var raksturot. Neskaitāmi kari, bats, mēris, laupīšanas, izvarošanas, aizvešanas verdzībā. Tāda bija toreizējā Latvijas pamatiedzīvotāju ikdiena. Tolaik dzimušie bērni šķiet vispār nav varējuši iedomāties, ka pastāv kāda cita dzīve bez nemitīgiem slaktiņiem, bada un slimībām. Šādos posta un bezcerības apstākļos ļaudis aizmiršanos meklēja alkoholā. Krogu tīkls izplatās tik strauji, ka 18. gadsimta vidū Vidzemē jau bija 933 krogi, bet tikai 29 skolas. 933 krogi, bet tikai 29 skolas. Lūk, vārdi, kas mani satrieca. Likās, ka šai tautai lemts izzust uz visiem laikiem. Vācu-baltiešu rakstnieks un publicists Garlības Merķels savā darbā Latvieši, viņš saka šādus vārdus, un vēl brīdi pievērsiet uzmanību. Mēs runāsim par atrisinājumu, bet es gribu, lai mēs saprotam un apzināmies, kādā stāvoklī šajā atmodas brīdī, kas notika Vācijā un Anglijā, atradās mūsu zeme un mūsu tautieši. Un Merķels raksta: visa senākti kareivīgā latviešu tauta tagad mierīgi nes savas važas. Tā ir trula kā lauva, kas jau gadiem krātiņā vadāts apkārt dīgdienīgiem zēniem par izpriecu un kas tikai šad tad klusi un drūmi rūgdams izrāda savu nepatiku. Vai pareizāk tā ir mierīga kā mirējs, kas iekšēji krampju mocīts vairs nespēja vaimanāt par savām ciešanām. Tikai viņam mirēja izskats, pārgrieztās acis un briesmīgās, lai gan retās krampju lēkmes izteica klātesošajiem, ko viņš jūt. Klausieties, latvietim važas iegriezušās līdz pat dvēselei. Ar dragātu garu viņš guļ zemē, līdz viņu uzraus kājās drudzis. Redzot šādu situācijas aprakstu, kā iepriekš mēs lasījām, likās, šai tautai lemts izzust uz visiem laikiem. Jājautā, kas mainījās? Kas tāds notika, kad 19. un 20. gadsimtā latviešu tauta piedzīvoja tādu atmodu un nacionālu garīgu atmošanos, pacēlumu? Īpaši jāņem vērā, ka tas bija laiks, kad mēs piedzīvojām, ka izgājām cauri Pirmajam un Otrajam pasaules karam, kur mēs atceramies un par kuru mēs runājam ļoti spilgtos vārdos. Kas notika? Šie bezcerīgie, sagrautie cilvēki, mūsu senči, kļuva spējīgi cīnīties, kļuva par tautu, par vienotu tautu. Vienu brīdi mūsu senči neizskatījās spējīgi vai griboši pat pacelt savas galvas, un kur nu vēl cīnīties vai kaut ko censties sasniegt, bet kādus gadus vēlāk viņi ir gatavi riskēt ar savām dzīvībām un gatavi lekt priekšā tankiem, gatavi varonīgi cīnīties par savu zemi Latviju. Kas notika? Kas tāds notika, ka šī tauta, par kuru mēs lasām, piedzīvoja tik radikālas pārmaiņas?
Vai jūs atceraties par grāfu Ludvigu von Zinzendorfu, par kuru mēs tikko runājām, un brāļu draugu misionāriem? Redziet, kādi no šiem misionāriem, kurus viņi sūtīja, atnāca arī uz šo teritoriju, kurā dzīvoja mūsu senči. Atnāca uz šo teritoriju, kur mēs tagad saucam par Latvijas teritoriju, Latvijas valsti. Viņi atbrauc šeit, un viņi ienes radikālas pārmaiņas visā sabiedrībā. Ne tikai garīgajā sfērā, bet it visā, kas šeit pastāvēja. Un tā tika iezīmēta Latvijas celšanās. Citāts: neapšaubāmi Herrnhutas brāļu draugu darbībai ir nozīmīga loma latviešu tautas vēsturē. Viņu aizsāktā garīgā kustība deva izšķirošu dzīvības dzirksti brīdī, kad latviešu tauta gan fiziski, gan garīgi bija novārdzināta līdz kritiskai robežai. Brāļu draugs deva spēcīgu impulsu Latvijas pirmajai garīgajai un tautiskajai atmodai. Tās bija brāļu draugs, šie misionāri, kas to paveica. Starp citu, pirmā Herrnhutiešu misija 1729. gadā bija tieši uz Vidzemi, kur vēlāk tika uzcelts lūgšana nams Valmieras Jēra kalnā. Valmiermuižas Jēra kalnā. Tie misionāri bija tie, kas atbrauca un sāka veidot skolu, sāka rūpēties un ieguldīt enerģiju un spēkus, lai izglītotu latviešus, vienkāršos latviešu zemniekus. Un tas ir arī tas, kur mēs redzam izcelsmi jaunatviešu kustībai, šiem izglītotajiem latviešiem, kas jau stāvēja ar stipru mugurkaulu. Īsā laikā spontāni un ātri ievērojama daļa latviešu cilvēku it kā tika nomainīti vai pārvērsti. Strauji mainījās viņu vērtības sistēmas, mainījās morāls kodeks, skatījums uz pasauli, pat enerģētiski šie cilvēki kļuva pavisam citādāk. Visur sāka skanēt slavas dziesmas Dievam uz lauka, laiderā, ganos. Cilvēki spontāni sāka pulcēties un slavēt to kungu un sāka sludināt Dievu vārdu viens otram un dalīties ar himnām un iedvesmojošiem vārdiem. Tas ir tas, kas notika šeit mūsu zemē. Šīs atmodas rezultātā, kad šis vilnis atnācis līdz Latvijai. Un jau drīz šajos atmodas apvidos cietumi un zertuves bija jātaisa ciet, jo tie kļuva bezjēdzīgi. Cilvēki vairs nedavās tur censties apmierināt savu bezcerību un tukšumu. Zemnieki sāk kungiem atdot agrāk nozaktās lietas vai aizlienētās lietas, un tās atdodot viņiem, saprotot, ka viņi rīkojušies nepareizi, šiem muizniekiem bija grūti savaldīt asaras. Milzīga atmoda notika mūsu zemē. Tik tiešām aizkustinoši tas ir. Cilvēki priecājās, ka Jēzus Kristus ir latviešu Dievs, ka viņš ir latviešu Dievs, ka latvieši vairs nav sērdieņi, bet viņiem ir, tā teikt, pārstāvniecība pie visaugstākā. Viņiem ir Dievs, tas pats Dievs, kas ir šo vāciešu, kas ir šo muiznieku Dievs, tas ir tas pats Dievs, kas ir arī viņu Dievs. Gundars Cerpa raksta arī par šo laiku. Latvieši no zemes cilvēkiem kļuva par debesu cilvēkiem. Tauta savā sejā sāka nest debesu atspulgu. Tauta, kas tika novārdzināta un bezcerīga, pēc kāda laika pilnībā pārvērtusies, savā sejā nes debesu atspulgu. Vēl kāds citāts, kas uzrunāja mani un ko man patiesībā atsūtīja dāvas, bet likās ļoti spilgts, un tas ir no Gundara Cerpas vārdi. Kristus bija svētības bāze latviešu izaugsmei par nāciju, kas dara godu cilvēcei. Kristus bija svētības bāze latviešu izaugsmei par nāciju, kas dara godu cilvēcei. Es saprotu, ka tas diezgan gari un tādi drūmi stāsti, ko mēs esam dzirdējuši. Bet vai jūs saprotiet, ko mēs šeit redzam? Vai jūs saprotiet, kas notika šajā vēsturē? Tas, ko Dievs izdarīja pie šī viena vīra Zinzendorfa, ka viņa sirds bija atvērta, ka viņš atļāva izmantot savu pieejamās zemes, lai šie kristieši varētu sanākt kopā, un ka viņš veicināja, lai šī jaunā kustība, brāļdraudžu kustība, Herrnhutiešu kustība, lai tā augtu, lai tā kļūtu stipra, un tad viņš ļāvās iežēloties par šo vergu, kurš bija piedzīvojis ticību uz Jēzu Kristu, un tad viņš izsūtīja šos misionārus. Tas, ko Dievs darīja tur, pēc tam ilgtermiņā aizsniedz Angliju, aizsniedz lielu daļu Vācijas teritorijas, apkārt esošās teritorijas. Tas kā vilni sāk pārņemt
šīs zemes, un tad ilgtermiņā pēc daudziem gadiem mēs stāvam šeit 1918. gadā un proklamējam latviešu tautu, proklamējam Latvijas zemi kā neatkarīgu valsti. Tas ir kaut kas, kas nebūtu noticis, ja nebūtu šis viens vīrs, kas būtu ļāvis Dievam darboties viņa sirdī un viņa sirdī iežēloties par līdzcilvēkiem un par vajātajiem kristiešiem un par citām tautām, kurām ir jādzird evaņģēlijs. Un tamdēļ šī atmoda, kas iesākās kā grandios vilnis, tā turpināja izplasties un atnesa milzīgu atmodu šeit mūsu zemē. Milzīgu atmodu. Un tas ir kaut kas, ko Dievs izdarīja. Tas kā vilnis ietekmēja visu pasauli. Un tikai tam dēļ, ka Dievs ir, ka Dievs darbojās pie šiem cilvēkiem, pie vāciešiem un čehiem un citu tautīm cilvēkiem, kas pēc tam nāca šeit par misionāriem. Tikai tam dēļ mēs droši varam teikt, ka mums ir Latvijas zeme, ka mums ir Latvijas valsts un ka mēs kā tauta vēl esam šeit. Amen. Ja mēs varētu dot Dievam godu, Paldies Tev, Dievs, par mūsu zemi, paldies Tev, Dievs, par mūsu nāciju. Mēs pateicamies par tiem cilvēkiem, kas tik pašaizliedzīgi devās uz mūsu zemi, lai kalpotu. Tāpēc secinājums ir sekojošs. Lai gan latviešu tautas vēsturē ir atrodama spēcīga to kultūra ietekme, kuras pielūdz elgdievības, Latvijas kā valsts saknes meklējams kristietībā un svētā gara darbībā. Latvija kā valsts nebūtu pastāvējusi un nepastāvētu šodien, ja nebūtu šī kristīgā kustība un centieni, kas atnāca līdz pat mūsu zemē, un svētais gars darbojās mūsu vidū. Bet tad es pacēlu nedaudz acis no šīm vēstures grāmatām un paraudzījos apkārt. Un varbūt arī mēs katrs to varam. Mēs skatāmies, kas notiek mūsu sabiedrībā, kas notiek ar mūsu līdzcilvēkiem. Un jā, ja mēs apgrozamies dzīves svinētāju pulkā un mums pašiem ir mēs esam labi situēti sabiedrībā, tad mēs varam teikt, mums Latvijā jau viss ir labi, ir liela nodokļi, kaut kā jācenšas ar tiem tik galā, bet tā jau ir ok. Bet pa lielam, kas notiek lauku teritorijās, arī tepat Latvijā, bieži mēs ejot pirkt pārtiku ģimenē, mēs skatāmies, ir tik daudz cilvēku, kas samet savas pēdējās kapeikas un var redzēt, ka ir pazaudējuši savu veselību jau lietojot alkoholu un visādas citas vielas. Kad mēs paskatāmies apkārt, tā situācija nemaz tik ļoti neatšķiras no tās, kā tiek aprakstīta mūsu vēsture, kur mēs kā tauta bijām. Milzīgs alkohola patēriņš, cilvēki dzerstās nost, cenšas aizmirst par savu bezcerību. Mums ir zema pašvērtība, mums ir neticība labākajai nākotnē daudziem mūsu valstī, un valdošās elītes uzkundzēšanās. Mums ir nepieciešama atmošanās. Mums ir nepieciešama atmoda mūsu tautā, mums ir nepieciešams radikāls pārmaiņas, mums ir nepieciešams, lai šīs atmodas gars, ko mēs piedzīvojām sen atpakaļ, kas dzemdināja un deva spēku mūsu tautai kļūt par tautu, kas plaukst un dzeļ. Mums ir nepieciešams, lai šīs atmodas gars atkal no jauna ceļas mūsu tautā un pārņem mūs. Atmoda ne tikai nāk ar garīgu sakustēšanos, un man kādreiz šķita, ka atmoda nozīmē vienkārši, ka visi pieņem Jēzu un viss pārējais turpinās, bet lasot un redzot, ko atmoda ir darījis visā pasaulē, kad atmoda nāk, protams, tā ir garīga sakustēšanās, tie cilvēki, kas tiek glābti, kas tiek izrauti no nāves valstības dzīvībā, un tomēr tas ir kaut kas daudz vairāk. Atmoda, šī atmošanās, kad Dievs ienāk pilsētā, kad Dievs ienāk valstī ar savu godību, tas izmaina pilnīgi visu. Šis ir izvilkums no brāļa draudzes ticības apliecinājuma. Un es gribētu, ka mēs to izlasām un redzam, kas bija daļa no tās ticības un no tiem vārdiem, no tās sirds attieksmes, kas mūsu tautā atnesa šo atmodu iepriekš un nes šo atmodu arī šodien no tiem, kas mēs atsaucamies un to pieņemam. Jūs varbūt varētu izlasīt kopā, tā ir tikai maza daļa no šīs apliecināšanas vai apliecības. Bet šie vārdi izsaka tik brīnišķīgas lietas, ko tik svarīgi būtu arī mums kā latviešiem, kristiešiem to pieņemt šodien priekš sevis. Un šie vārdi sekojuši, lasiet kopā ar mani. Esmu pateicīgs, ka esmu piedzimis latvietis.
Tā ir arī mana atbildība savas tautas un Dieva priekšā, lai manā tautā un zemē trīsvienīgais Dievs tiktu pienācīgi pagodināts un mīlestībā apliecināts. Diemžēl mēs bieži runājam par to, ka mēs novērtējam savu zemi tikai reizēs, kad ir kādi īpaši svētki. Varbūt tas ir vienreiz vai divreiz gadā. Bet tas, ko šī brāļa draudzes kustība atnes mūsu senčiem un nes mums arī šodien, ir tas, ka mēs lepojamies un esam pateicīgi, ka esam piedzimuši par latviešiem. Nevis vēlamies un sapņojam, kaut nu mēs būtu piedzimuši kaut kur citur, kaut nu mēs būtu kaut kas cits. Šīs sirds attieksme, es esmu pateicīgs un es esmu laimīgs, ka es esmu piedzimis latvietis, un tad šī otrā daļa, tātad es esmu pateicīgs un priecīgs, bet man ir dota arī atbildība. Dievs parūpējās, lai es šeit piedzimstu, lai es šeit uzaugu, jo man ir kaut kāds uzdevums, jo man ir kaut kāda misija, jo es neesmu šeit nolicis, lai es vienkārši strādātu, lai ēstu, nestu, lai strādātu. Es šeit esmu ar misiju, un šī misija ir. Tā ir mana personīga atbildība. Saka, personīga atbildība. Mana personīga atbildība savas tautas un Dieva priekšā, lai manā tautā un zemē trīsvienīgais Dievs tiktu pienācīgi pagodināts un mīlestībā apliecināts. Es runāju par atmodu kā vilni. Par atmodu kā vilni, kā jau mēs nedaudz pieskārāmies tam, ka ir dažādi viļņi un ir arī dažādi veidi, kā viļņi veidojās. Tas ir tātad ir ūdens virsma un ir vējš, kas pūš. Vējš pūš. Un viņš tā kā dzen šī ūdens virsējo kārtu uz priekšu. Līdz šī ūdens virsējā kārta nedaudz pārkarās un sāk virpuļot. Un viss šī ūdens virsma kļūst par tādiem maziem virpulīšiem, kas turpina virpuļot un virzīties uz priekšu. Un jo stiprāk šis vējš pūš, jo lielāk šie virpuļi, un jo lielāk šī ūdens pārkar, un jo lielāks šis vilnis rodas, un jo lielāks arī ir tas spēks un tā enerģija, kādu tas pārvieto. Un domājot par šīm atmodām, domājot par atmodu, kurā mēs esam šodien, man kādreiz rodas sajūta, ka mēs uzskatām, ka vilnis ir tas vilnis, kad mēs redzam tikai milzīgu vilni. Kad mēs redzam milzīgu vilni, kurš iznāk krastā, un varbūt mēs varam pat to sērfot, un tas salūst vai satriec kādu krastu, vai kādas mājas, vai pilsētas. Mums liekas, tas ir vilnis. Bet tie viļņi sākumā bija pavisam maziņi. Tie viļņi sākumā bija pavisam maziņi, kur turpināja saņemt šo enerģiju, šo spēku, šis vējš turpināja pūst, un šis vilnis auga un auga aizvien lielāks, aizvien lielāks, aizvien lielāks, līdz tas kļūst par tik lielu vilni, kad mēs sakām, lūk, tā ir atmoda. Atmoda notika. Bet, lai gan mēs kādreiz iezīmējam tikai šos atmodas tādus apogejas punktus. Tagad tas bija tāds milzīgs, spēcīgs brīdis, 2-3 gadi, kad atmoda milzīgi lielā mērā notika. Atmoda sākās jau krietni pirms tam. Atmoda sākās jau krietni pirms tam. Kā mazs vilnītis, kurš sajūta šo pamudinājumu, sajūta šo svētā gara vēju, sajūta šo Dieva gara vadību un spēku, kas mūs sāk dzīt uz priekšu, kas sāk mūs veidot par tādiem maziem vilnīšiem. Tā ir atmoda, kas jau ir sākusies. Tā ir atmoda, kas jau ir sākusies, un man ir jāpasaka tas arī šodien, un jāpasludina to šodien arī mūsu dzīvēs, mūsu pilsētā un mūsu draudzē, ka atmoda jau ir sākusies. Un lai gan mēs savās sirdīs un lūkšanās tiecamies pie šiem lielajiem viļņiem un apagēji, kad ir atmodas apagēji, mēs sakām, wow, tagad visa tauta un krogi ir ciet, un azartspēļu vietas ir ciet, un lombardi ir ciet, un viss kaut kas ir ciet. Mēs sakām, wow, atmoda ir sākusies, cilvēks skrien uz draudzi un rindām stāv, lai nožēlotu savus grēkus. Mēs sakām, tā ir atmoda. Atmoda jau ir sākusies. Un tas ir tas, ko Dievs šodien grib, lai mēs satveram un lai mēs piedzīvojam, Jo atmoda sākās jau tad, kad tie brāļi sapulcējās tur tajā Handhūtē. Tā jau bija atmoda. Tā jau bija atmoda, lai gan tā atmoda un šie viļņi vēl nebija izplatušies pa visu Eiropu, un Latvijā vēl nebija notikuši šie pavērsieni un šīs pārmaiņas. Atmoda jau bija sākusies tur Handhūtē.
Un mēs esam tāda handhood. Mēs esam tāda brāļu un māsu kopiena, kas sanāk šeit kopā un mīl viens otru, neprātīgi mīl viens otru, mīl ar pašaizliedzīgu mīlestību. Mīl tā, kā mēs mīlam un esam piedzīvojuši mīlestību no Tēva. Mēs tā mīlam viens otru, mēs mīlam un šī misija ir mūsu sirdīs. Un aizvien mēs izsūtam tepat ielās un skolās un pilsētās, izsūtam misionārus, kas esat jūs, kas esmu es, un mēs tos izsūtam un sūtīsim pa Eiropu, jo atmoda jau ir sākusies, un tā palēnām pieņemas spēkā. Tāpēc mēs, draugi, negaidām vairs atmodu. Mēs vairs negaidām atmodu. Atmoda ir sākusies. Dievs saka, šodien tu esi atmodas nesējs. Tu esi tas, ko Dievs šodien lieto, kā mazu vilnīti, lai tu dzītos uz priekšu un ķertu savu līdzi vēl citas ūdeņus un citas mazas vilnīšas. Mēs kopīgi pieaugot aizvien lielāka spēkā un ietekmē un izmainot šo valsti un sabiedrību, kurā mēs dzīvojam, jo mūsu sabiedrībai tas ir vajadzīgs, mūsu valstī tas ir vajadzīgs, mūsu līdzcilvēkiem tas ir vajadzīgs, Dievam tas ir vajadzīgs. Visiem, kas ir mums visapkārt, ir nepieciešama atmošanās, ir nepieciešama atmoda, un tā jau ir notikusi, tā jau ir sākusies. Mēs jau esam dalībnieki tajā, un tā tikai iespožumā, tā izplatīsies, tā augs un vairosies, un Dievs lietos tevi un mani, lai tas notiktu. Ja mēs varētu celties kājās, dosim Dievam godu. Mēs pateicamies, Tēvs, ka šī atmoda ir sākusies, ka mēs esam tādi brāļi un māsas, kas uzņemās atbildību par savu tautu. Un šodien mēs sakām, ka mēs esam pateicīgi, ka esam piedzimuši latvieši. Es esmu pateicīgs, ka esmu piedzimis latvietis, un tā ir mūsu atbildība savas tautas un Dievu priekšā, lai manā tautā un zemē trīsvienīgais Dievs tiktu pienācīgi pagodināts un mīlestībā apliecināts.